Pirms dažām nedēļām, jūlija vidū, divi jaunatnes darbinieki, Jakabs Zenītis un Dāniels Liecis, uzsāka ceļu no Zilupes līdz Ventspilī, apņemoties šķērsot Latviju vairāk nekā 600 km garā maršrutā. Tomēr akcijas solis pāri Latvijai nav tikai pārgājiens vai piedzīvojums. Viens no mērķiem arī bijis piesaistīt līdzekļus labdarības organizācijām, lai palīdzētu bērniem ar autismu un cīnītos pret mobingu Latvijā. Šajā dienā, kad pārgājiens beidzas, Jakabs un Dāniels mums pievienojas uz sarunu attālināti. Labrīt! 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 Kā jūs pilznās? Jā. Cik patiesa atbilde un cik patiesa jautājums. Bet kā ir? Jūs esat finišējuši vai šobrīd vēl tādā pēdējā spurta gaidās? Rīts vēl 1. augustam vēl jānoiet vienu dienu. Kā tur ir? Mums ir pēdējā un īsākā diena šodien. Mums ir jātiek līdz Ventspilī, mēs esam Užavā, esam palikuši Užavas skolā, tā kā mums vēl trusiņi jāpaiet, jā. Tikai 23 km un plānojumā pus pieciem būtu galā punktā. Es sapratu, ka tas mērķis bija jums arī mudināt citus cilvēkus doties līdzi, protams, ar viņiem aprunāties, satikties. Kā tad ir? Cik daudz jūs esat iztaujājuši vai kaut ko uzzinājuši vai arī līdzi sev pavilkuši? Pa katrā esat divatā, es nezinu, varbūt tur slēpjas kāds pulciņš vēl aiz stūra, ja? Līdzgājēji. Nu, kā jau laika prognozē teica, bija diezgan lietains tas jūlijs, un tie cilvēki pievienojās cik vien varēja, bet bija vairāk nekā 10, es vakar skaitīju, ka mums kopā pievienojas vairāk nekā 10, bet nu jā, gribēju vairāk, bet lietus dara savu, jā. Jā, sakiet lūdzu, kur šis viss paliks vai kaut kur paliks, vai tikai jūs atmiņās, vai arī jūs esat iemūžinājuši kādos video stāstos, tekstos varbūt? Jā, mēs šo visu filmējam, šobrīd arī, un mēs arī visu rakstam. Mums ir mājaslapa, kurā var iet iekšā, un arī mums ir soctīgli, kur mēs aktīvi publicējam katras dienas pāris katru solis pāri Latvijai, kur redzēt, kā mums sokās, kas, kā mums nesokās, kādas problēmas, un kādi mums ieteikumi tikai nākamajiem, kuri arī plāno iet. Bet par to vienu virsmērķi, tomēr mēs arī vēlamies noteikti jums vajadzāt labdarība. Kā jūs to tehniski plānojāt īstenot tieši savā pārgājienā solis pār Latvijai? Nu kā piesaistīt uzmanību? Kas jums ir izdevies šajā jomā? Jā, jo mums sākumā likās tā, ka mēs esam pār Latvijai, un likās, tas būs tik iespaidīgs pārgājiens, ka cilvēki kaži pievērsīs uzmanību. Un mums bija sajūta, ka ar šo papildus uzmanību mēs varētu ievērst ziedojumus mums svarīgām organizācijām, iesādēm vai labdarībām, un tas, ko mēs darījām, ir, ka cilvēki atnāca mūsu mājaslapu, ka mēs skatījāmies, ka pēdējās nedēļas laikā bijuši vairāk kā 10 000 cilvēki, ka mēs viņus pārvirzam uz mūsu saistītiem fondiem, piemēram, es pārvirzu cilvēkus uz organizāciju Motu Latvija, kas strādā ar jauniešiem, kuri cieši no mobinga. Es aicinu cilvēkus tur ziedot, kurus savukārt Jēkabs. Jā, es lūdzu cilvēkiem apskatīt opciju ziedot bērniem ar autismu. Mēs katrs izvēlējāmies tēmas, kas mums bija īpaši aktuāls. Mēs vienojāmies par to, un tas mērķis ir viens, ka cilvēki var ziedot, un otrs, ka mēs ejot arī cenšamies maksimāli cilvēks informēt par to. Un iemesls, kāpēc mēs paši neveidojam savu organizāciju, kur ziedot ar mums, ir, ja mēs saredzējam, ka Latvijā jau ir esošas iestādes, kas ļoti labi ar šīm problēmām cīnās, bet viņam šobrīd trūkst finansējums, lai risinātu šo problēmu lielākā mērā.